LLU uzņemšanas naktī iespēja pieteikties studijām augstskolās līdz pat pusnaktī izmantojuši 118 interesenti, 67 reflektanti pamatstudijās un 51 augstākā līmeņa studijās. Dokumentus studijām LLU uzņemšanas naktī iesniedz gan jaunieši no Jelgavas un tuvējās apkārtnes, gan arī tālākiem reģioniem – Vidzemes un Kurzemes. Iespēju iesniegt dokumentus no 2020. Līdz 2024. Izmantojušie uzsvēra, ka uzņemšanas nakti izmantojuši jau iepriekš, darba dienās no 2009. Līdz 2018. Nav varējuši nokļūt augstskolu uzņemšanas punktos. Kādas studiju programmas izvēlējies un kāpēc? Izvēlējos veterinārmedicīnu, ēdināšanu un viesnīcu uzņēmējdarbību un vides un ūdensaimniecību. Es zinu, likās visaistošākās, kas varētu būt. Un kāpēc dokuments iesniedz tieši uzņemšanas naktī? Tāpēc, ka es paralēli strādāju, tā ir lieliski iespēja, jo es visu darbdienas ir aizņemtas. Un tajā svētdienā, kad varēju sestdienā varēju pieteikties, tad gribējies izgulēties kārtīgi. Uzņemšanas nakts pēdējais pamatstudiju iesniegums tika reģistrēts neilgi pēc pusnakts. To izdarīja Kristaps Stivrinieks no Tukuma. Kādas studiju programmas izvēlējies un kāpēc? Izvēlējos Latvijas lauksaimniecības studijas par mežstrādi, kokapstrādi, jā. Par kokapstrādi izvēlējos tāpēc, kad vidusskolā ļoti patikās darbmācība, saistība ar kokiem, kaut kas tāds, un kāpēc ne, ja patīk. Un kāpēc izvēlējies dokumentus iesniegt tieši uzņemšanas naktī? Uzņemšanas naktī izvēlējos iesniegt, jo kas tas par studentu? Kas neatstāja visu uz pēdējo brīdi, tas ir viens fakts, un arī es tā atstāju visu uz pēdējo brīdi, un tāpēc ar sanāca iesniegt šajā naktī. Apmeklētājus pils rītņu kāpņu laukumā sagaidīja mūziķu trio Udis Točs, Gatis Rītenbergs un Kārlis Krusts, kur klātesošos uzmundrināja ar latviskām dziesmām jautros ritmos. Kopkori iesaistījās arī topošie studenti, nevien dziedot, bet arī spēlējot mūzikas instrumentus. Vienotajā uzņemšanā pamatstudijās šogad kopā pieteikušies 11,002 topošie studenti, iesniedzot pieteikumus teju 60,000 studiju programmu. LLU studiju programmas izvēlētas 5,417 reizes, bet ar pirmo prioritāti Jelgava par savu studiju vietu izvēlējušies 1,181 reflektants. LLU uzņemšanas punktu kopā apmeklēja 1128 reflektanti. Ir noslēgusies vienotā uzņemšanas kampaņa. Šogad mūs kopā mēs bijām 10 augstskolas. Kopā vienotajā uzņemšanas sistēmā pieteicās 11,000 studenti, topošie studenti. Mūsu augstskolas kontaktpunktā atnāca 1100 studenti. Protams, nāca arī tādi, kas mainīja prioritātes, tas palielinošo šo skaitu. Bet pirmo reizi apstiprināt pieteikumu 1128 topošie studenti. Mūsu augstskolā populārākā fakultāte jau vairākus gadus ir meža fakultāte, un otra ir veterāna medicīnas fakultāte. Ja veterāna medicīnas fakultātē konkurss dotajā brīdī, noslēguma brīdī, ir 4 cilvēki uz vienu vietu, tad šo studiju programmu izvēlas mērtiecīgi, un studenti nāk, viņiem nav daudz prioritātes izņemot šo veterāna medicīnas fakultātes studiju programmu. Mežu fakultātē, meža inženieru fakultātes studiju programmā ir 10 cilvēku uz vienu vietu. Tas ir liels konkurss. Mežsaimniekiem ir 8 cilvēku uz vienu vietu. Nākamā fakultāte varbūt ekonomika. Ekonomika nezaudē savas līderu pozīcijas, viņiem ir 7 cilvēku uz vienu vietu. Uzņemšanas naktī mēs tā kopumā reģinājumā apmēram atnāca 100 cilvēki. 50 cilvēku uz vienotu uzņemšanu, tas uz pamatstudijām, un 50 cilvēku uz maģistudijām. Uzņemšanas konkursa rezultātus un budžeta vietu sadalu topošie studenti uzzinās 22. Jūlijā. Savukārt pēc tam notiks vienotās uzņemšanas otrā kārta, kurā būs jāpiedalās reflektantiem, kas neizturēja pirmās kārtas konkursu un nenodrošināja sev vietu kādā augstskolā. Šie rezultāti tiks apkopot līdz 27. Jūlijam. Jauno studentu imatrikulācija, kā arī 2011-2012 studiju gada rudens semestris sāksies 29. augustā.